Re, viss ēters ir te! Maskavas dārzu Rīgā pārdēvē par Latgales parku, tā lēmus Rīgas doma. Tā ir atgriešanās pie sākotnējā nosaukuma, kas bija dots pirmskara brīvās Latvijas laikā 1937. Gadā, kad parka iecera dzima. Vairāk stāsta Odita Krenberga. Latgales priekšpilsētā līdzās sporta manēžai esošā Maskavas dārza nosaukums ir viens no padomju okupācijas laikā Latvijai uzspiestajiem PSRS simboliem, kas bija saglabājies vēl ar vien pēc neatkarības atgūšanas. Parka apmeklētājiem par nosaukuma maiņu te viedokļi dažādi. Es nesaprotu, nē. Es saprotu to, ka viss kā ir, visādi pieminekļi, statuētas, nosaukumi. Kāpēc tas viss ir jāiezlikt? Nu, es redzu to kā konsekventu rīcību, ja viņi tagad visur atbrīvosies no kaut kā, kas saistīts ar Krieviju, tad jau kāpēc ne arī šeit. Nu, vai jābūt konsekventiem, vai nu visur, vai ne nekur. Par kādreizējiem Rīgas centieniem uzlabot attiecības ar Maskavu, gan vēl liecina pirms 18 gadiem abu pilsētu mēru akmenī iekaltais solījums šo parku atjaunot Rīgas un Maskavas draudzības vārdā. Vienīgais, ja akmeni ņems nost, tas būs aizvainojoši. Nu, tā teikt, bija tautu draudzība. Nu, būs Latgales, tad Latgales. Lēmumu par nosaukuma maiņu bija rosinājušas vairākas biedrības un atbalstu paudusi gan Ārlietu ministrija, gan Valsts valodas centrs un pieminekļu padome. Odita Krenberga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.